2009. gadā, ja nemaldos, vēl bija Madonna ārā skateparks Priežukalniņā, vai kā kurš sauc, bija bāra skateparks, kurā mēs visi braukājāmies, tur gan bija, teikšu godīgi, cits sastāvs. Mēs tur visi braukājāmies, un tad bija tāda situācija, ka tas skateparks nedaudz nolētojās, jo viņš jau bija ļoti daudz gadus tur, un sākumā viņš bija kvalitatīvs. Tas noteikti, bet ar laiku klātnes ārā sabojājas, un līdz ar to arī skateparks sabojājas. Bet tā situācija bija tāda, ka visi tie, kas braukājās, to darīja katru dienu, es pieņemu. Vismaz mēs tā darījām katru dienu. Tā arī notika tāds moments, kad tas viss skateparks nolietojās, un tad jaunieši paši viņu pārbūvēja. Un jā, viņi pārtaisīja lielo rampu par lielu flyboxu. Galu galā tur radās tāda neliela pēdīga situācija, ka tajā visā mirklī kaut kas nelabs, laikam atgadījās tajā visā nelāga lieta kaut kāda, un līdz ar to šo skateparku nojauca. Es labi atceros to dienu, mēs bijām skolā. Es, ja nemaldos, saņēmu ziņu no Marka, kad skateparks tiek jauks nost, tad jau mēs bijām sākuši skateot diezgan lūdzu. Jā, un principā mēs ātri pēc skolas devām uz turienu ar dēļiem, protams, jo mēs visu laiku braukājāmies katru dienu tajā brīdī. Un jā, aiziet uz skateparku, tur bija lielās mašīnas, kas jauca no skateparku. Un jā, to ieraugot, tad sākās, protams, neliels tāds, gribēju teikt, sēru, bet vairāk tāds bēdu moments, kad sapratām, ka braukājāmies vairāk nebūs, kur mums. Un jā, tā arī pagāja, pēc tam kaut kādi pāris gada Priežukalniņā nekā nebija lika, pēc tam mēs vēl kādu laiku tur braukājāmies, bet tad tur vairāk vai mazāk sāka spēlēt basketbolus. Un radās tāda situācija, ka mēs sapratām to, ka mums vajag braukāties Madonā sākotnēji, mēs gājām un mēģinājām domāju runāt par atkārtotu skateparka celšanu Priežukalniņā. Iespējams par skateparku izbūvu kaut kur citur, jo mēs braukājāmies pa ielām katru dienu, jo tas jau bija diezgan, kā es vienmēr saku, dziļi iekšā sirsniņā tā lieta. Bet tad pienāca kaut kāds laiks, kad skeitojot kopā ar Mariku Strodu, kas arī ir noteikti viens no lielajiem iniciatoriem, kāpēc šis arī radās. Tad mēs vienā dienā braukājāmies, un ja nemaldos, mums kaut kur aizdzina projām no kādas vietas, un mēs sākām runāt, wow, nu ka mums beidzot tiešām vajag to skateparku. Līdz ar to bija tāda situācija, kad Andris mums piedāvāja varbūt vērsties pie Gunta Ķevera, un pajautāt viņam, varbūt tās Madonā ir kaut kur kāda vieta, kur var būvēt skateparku, un es atceros. Mēs aizgājām parunāties pie viņa, un tad viņš teica, nu kā ar skateparku arī varot mēģināt, ka viņš 100% mūs atbalstīšot, jo viņš saprot, ka ekstrēmie sporta veidi attīstīsies, jo, ja nemaldos, viņam arī pazīstam jauniešu nodarbojas ar to tajā brīdī. Guntis bija pateicis to, ka ir iespējams Madonā viena telpa, kurā mēs, paldies Dievam, šobrīd arī atrodamies. Jā, bija pamesta katlumāja Madonas pašā centrā,
superīgā vietā. Un tad viņš teica tā, ok, veči, es zinu, ka jums vajag skateparku, es zinu, ka šeit viss notiksies. Tajā brīdī bija tāda situācija, ka Guntis vienkārši mums pazina un pateica, ok, veči, tad mēs tiekamies pēc pāris dienām pie šīs pašas telpas un arī līdz ar to mēs iedosim jums atslēgas un tālāk arī varēsim domāt, kas un kā. Es sākumā neticēju, kā likās nenormāli, neiespējami, bet beigās jā, mēs atbraucām. Es, Mariks un Andris atbraucām uz šejieni un tiešām bija atbraucis Guntis Ķeveris. Un jā, viņš bija ar atslēgām, stāvēja pie šīs mājas, uzreiz momentāli atslēdza. Durvis vaļā ievedu mums iekšā, mēs apskatījām. Parks bija tukšs, nekā, tur reāli nekā nebija. Tukša telpa. Kaut kādu seifu pa vidu, caurums, pilnīgi nekā, viss melns, ne logi, nekā, nu, jūs ieietu tajā telpā, jūs redzētu pilnīgi neko, tā kā, jūs nevarētu iedomāties, ka tagad tur ir parks, vienkārši, tā kā, tā reize, ko es atceros, ka pirmo reizi iegāju parkām un parādīju to, ka ev te būs parks, es vienkārši nevarēju iedomāties, ka te kaut kas tāds būs. Pirmās dienas mēs atnācām, te bija tādas palīgi telpas, trīs telpas, tolete, protams, kas nestrādāja duša, un tad tālāk lielā telpa, priekštelpiņa tāda mazā. Es atceros, mēs nezinām, jo mums nebija materiāli, mēs paši kaut ko no mājām atvedām, un mēs vēl paralēli tam atradām galdu šeit iekšā un tāfeles, un mēs mēģinājām no tiem galdiem un tāfelēm uzcelt tādu tā kā platformu, vēl vienu galdu paceļot augstāk galā un izmantojot, pa kuru šļūt un nosēdienā vēl vienu tāfili, bet nu beigās mēs sapratām to, ka tā laikam nebūs tā glaunākā konstrukcija, par kuru braukāt, jo lecot galdi apgāzās, protams, tāfilis lūza. Un jā, un tā arī beigās tad nu viss apstājās. Un jā, ar to momentu atkal mēs turpinājām braukāt ielās un viss kaut kā viss pilnīgi noklus atslēgas bija pie mums, bet vairāk īsti nekā nekas nebija, nekas nenotika. Reāli izrunājoties, var saprast to, ka galvenais vajag atrast cilvēkus kaut kur, kas kaut ko dara. Teiksim, palīdz jauniešiem novērsties pie viena, pie otra, pie trešā, jo galu galā kaut kur jau mēs nonāksim. Un jā, un beigās bija tā, kad es sāku ļoti, ļoti uzbāsties, teiksim tā, un arī nekautrēšos teikt vārdu ļoti daudz čīkstēt. Savam tētim Andrim un visu laiku Kristus nerviem, kā man tagad vēl tētis saka atceroties pirms 6 gadiem, ka es biju diezgan neciešams abi divi ar Mareku, ka mēs katru dienu čīkstājam par vienu un to pašu. Tad, jā, beigās bija tāda situācija, kad mēs tik tālu jau bijām nočīkstājušies. Lai gan no sākuma jau tētis atbalstīja, viņš vienmēr atbalstīja sporta veidus šādus. Un, bet jā, un tad beigās mēs laikam bijām tik traki visiem uzkritušies nerviem ar savu neatlīdību un pacietību un čīkstēšanu, kad, jā, vienā dienā mēs braukājamies un es saņemu zvanu no tēta un saku, tiekamies, ir baigā lieta. Viņš man tur šo to pa telefonu ar pastāsta, bet mēs pēc tam satiekamies un viņš saka, Madonā ir viens baigi fejnīgs, teiksim, purtiskās vārdos citāšu, Madonā ir viens baigi foršais vecis, kas mums var palīdzēt un ir super labs cilvēks. Un jā, un tad mēs prašņājām ar Mariku, kas tur ir, kas pa cilvēku, un jā, beigās tas izrādījās Aldonis Rībinieks. Un tad Andris sarunāja tikšanos ar viņu,
pēc pāris dienām mēs tikāmies ar viņu, tad jau mēs bijām pārāk sapriecājušies par visu. Un jā, mēs tikāmies vecajā skateparkā Prieža kalniņā. Tur vēl bija atstātas divas rampas. Un mēs tikāmies, un viņš tur bija. Un viņš prasīja mums, ko jūs gribat no manis, un ko jūs vispārībā gribat, jo viņš īsti nesaprata. Viņš zināja, kas ir skateparks, jo ar viņa palīdzību, cik es sapratu, arī tapa pirmais skateparks. Un tad viņš prasīja, ko mēs gribam, un es atceros, ka mēs ar Mariku tik daudz runājām nenormāli. Viņš stāvēja un klausījās kaut kādas 11 minūtes mūsu tur visas domas par skateparku, ko mums aig, kā mums aig, un es atceros vēl šodien viņa sejas izteiksmi, un kā viņš skatījās uz mums un teica, tā kā, več, jūs vienmēr šitik daudz mulda. Un tad mēs apklusām abidī vairāk nekā neteicām, un viņš tā kā prasīja apmēram trīs vārdos pasakiet, ko jūs gribat no manī. Un mēs viņam arī, labi, trīs vārdos nepateicām, bet mēs viņam uzreiz pateicām, ko mēs gribam. Mēs gribam skateparku, lai mums palīdz, pārvest šīs rampas un varbūt vēl tālāk. Pēc kaut kādas stundas divām es sagaidu viņu tiešām, viņa atveda rampu visu, palīdzēja ienest iekšā nolikti vietās. Un viss tad bija zaļā gaisma, un tad mēs tā kā sākām. Mēs, man liekas, tajā brīdī bijām vienīgie, kas mēs nemācējām nevienu lietu, pilnīgi neko. Es biju mājās, varbūt kādu dēli ar naglām kaut kur saklapējis kopā braukājot. Un mēs, man liekas, vēl nesam pārspriedām kopā ar Ediju Sobaļevu, kas arī viens no, teiksim, tā galvenajiem, kas mums te ir bijis aiz manis un Mariku. Kopā mēs trietā, var teikt, arī esam organizējuši un vadījuši visas pārbūvēšanas. Un arī tad mēs kaut kad nesen vēl pārspriedām to, ka mēs paši katru skrūvu esam iemācījušies šeit skrūvēt. Neviens mums nav licis neko darīt. Viss ir aiz sava prāta, sava labuma darīts. Un tas viss notika. Un tas bija vienkārši wow. Kad mēs paši cilvēki, savējie cilvēki, bez nekādiem profesionāliem cilvēkiem, kas teica skateparkus vai ko, paši vienkārši gājām un darījām. Vienalga, vai tās bija brīvdienas, skolas dienas vai jaunais gads vai jebkura cita lieta. Tas vienkārši mēs gājām un darījām un viss notika. Un tīri paši sevīm visu izdarījām. Tā kā bez atbalsta no profesionāļiem, bet ar atbalstu no Madonas domes un no pārējiem cilvēkiem, no Arvja tēta, no rībinieka. Nu, tikā cilvēki, kas vienkārši atnāca un palīdzēja to izdarīt un deva materiālus un visu pārējās lietas vienkārši savi cilvēki savācās, izdomāja, ka mēs varam strādāt no rīta līdz naktī un tā turpināt visu nedēļu. Un tā arī viss tap augšā. Un es domāju, tas ir viena no tādām lietām, kas mums katram dzīvē paliks. Es domāju, arī tādi mazāk, kas ir nākuši tagad noteikti nekad nebaidīsies neko saskrūvēt, neko saremontēt. Varbūt es nemācēšu teikt, vai viņiem aiturībā ir labākas atzīmes, bet nu tādā ziņā, kad noteikti, kad visi ir iemācījušies. Sveiki visiem, šodien ir 6. aprīlis. Tad vēl es Madonas iekšu telpu skateparkā. Kā redz, puiši strādā. Šis ir mūsu pirmais updates, tātad mēs sākam pārbūvēt parku. Jā, ir brīvdienas, ir lieldienas. Noteikti brīnumi. Tā ir mūsu dzīvē noticis brīnums, ka mums ir iespēja pārbūvēt parku. Es domāju, ka būs forši, tāpēc, kad atbraucam īstenībā aplausos, bet nu, labs nāk ar gaidīšanu. Un jā, esam, ka viss būs labi un ceram, ka mums pārsteigt ar jaunām konstrukcijām un kvalitatīvākiem materiāliem un visu kvalitatīvāk. Yes.
Skateboardiņas apdejas numur 2. Darbi diezgan raiti iet spriekšā un ir pabeigta, gandrīz pabeigta pamata platforma un flybox jau ir tapiši tālu, tad jau es principā var redzēt ļoti labi viņa aprises arī nosēdienas vēl izdomāts. No sākuma bija problēmas ar platformu, diezgan spēcīgas, viss bija no sākuma diezgan šķības attaisīts, bet mēs tos diezgan kvalitatīvi ātri atrasinājām, un viss tagad notiek pilnās pārā un darbs notiek. Ļoti liels paldies cilvēkiem, kas šeit nāk un dara un cīnās, un paši priekš sevis, priekš citiem, liels paldies! Atsaucīgi no cilvēkiem pārsteidzoši lielu un par spīti tam, kad ir šeit ir lieldienas, šeit man svētdiena ir lieldienas un čaļi ir auļi kalnā mutēm no 9 rītā un viņi netaisās nekad un projām līdz kad 11. agrā un spēc tā darba iespriekš pamatīgi ātri. Tiekamies nākamajā video. Mēs jau cēpjas trečiks, mēs stāvam pie Teicā Madonis Iekštop skateparka. Šis ir jau trešais updates, vai kā jūs tur krūtie to saucat. Un jā, mēs esam tikuši līdz trešajai dienai. Jā, puiši? Jā. Līdz trešajai celtniecības dienai. Visas lietas sokās ļoti labi, daudz palīgu. Ir arī daudz tādu, kas skatās un traucē strādāt, bet tas mums netraucē. Platformas jau ir pabeigtas, kvateri top, stop un jau ir rītdien, sanāk otrdien, saņem jauno materiālu kravu un tad mums strādām cītīgi, atbildīgi un šoreiz mēs apsolam jūs pārsteigt ar pilnīgi jaunu un ideālu parku, arī BMX braucējiem. Piesaistījuši trīs pakas, vai ne? Pa trīs pakām varēja nopirkt četrus kadetus. Tā. Labi, davai čau visiem gaidat nākamu update. Sveiki visiem, šeit atkal puiši no skateparka, esam atpakaļ jau ar 4. update'u un lietas iet perfekti, viss notiek, kā tam ir jānotiek. Tātad esam tikuši jau līdz pirmai segama kārtai, gan drīz jau pa skateboard un inline pusi, gan drīz jau ir nolikts viss ar pirmo kārtu. Un šodien saņēmām labu ziņu, tad ir atnākusi krava ar plākstēm, kas sastādīs mūsu skateparka otro seguma kārtu. Un jā, lietas iet ātris priekšu, daudz kas ir izdarīts un tas brīdis vairs nav tālu, kad skateparks jau būs braukājams un jau no rītdienas sāksim likt otro kārtu. Un jā, stunda pa stundai, diena pa dienai un pienāks jau laiks, kad tiksimies visi atklāšanas pasākumā. Datumu nevar jums pateikt. Un jā, viss top, viss notiek. Turpināsim jums stāstīt ar nākamajiem update'iem, kas un kā. Cerams jau drīz tiksimies mūsu jaunajā skateparkā. Visiem bija tāds wow, mēs varam braukāties, viss notiek. Un ar katru gadu tas palicis tās, ka mēs gribam vēl, mēs gribam iemācīties. Ir tāda lieta par cilvēkiem, kas nāk uz skateparku. Ir tā, ka sākotnēji nāca tikai savējie. Arī tad, kad mēs ielās braukājām, bija tā, ka cilvēki bija pa grupām vairāk vai mazāk. Vieni tusē ar vieniem, vieni ar otriem kaut ko darīja, bet skateparks ir nenormāli liels izņēmums visā tajā runā. Tāpēc, kad ir tāda situācija, kad es atceros, tikai radās indors pēc tām pirmajām celšanām,
Es teikšu tā, tie cilvēki, kas cēla, es pat lielāko daļu no visiem nepazinu, es zināju tikai dažas un es daudzas redzēju pirmo reizi skateparkā, bet par ko mums skateparks ir diezgan unikāls, ir tāda lieta, kad piemēram es pieņemu Rīgā, ir tā, ka trīs čomi, kas skaito kopā, brauc ar inlīniem, BMX vai skūteriem, viņi sarunāja skolā, ka viņi ies braukāt vai sazinās, viņi aiziet Monster parkā, G-team parkā vai kur aiziet pabraukājas vai vasarā ārā. Un pabraukājas savā starpā un aiziet, bet mums tas viss radās par kaut kādu tādu lielu, tā kā vairāk teikt, nu labi, masveidu varētu teikt, tādu draugu loku braukāšanos. Varbūt mēs tur nebijām simtiem cilvēku, bet mēs bijām desmiti vairāki. Es domāju, sākumā viens tas loks, un es atceros, es gāju pats vēl skolā, visi mēs gājām skolā, un tad bija tā, ka tu aizies skolu, dēlis tev ir līdzi, iepšu dēlis ir skateparkā jau. Un jā, un tad bija tā, ka piem dēļ ir atstāt skateparkā, skritus līdz riteņi, tad skūtera vēl nebija tajā laikā. Un jā, un tad tu skolā tu zini, ka visi savāksies foyer, un visi kopā, teiksim, kaut kādi 11 cilvēki nāks uz skateparku, un visi braukās kopā, nav tādas lietas, kā tur atsevišķi, varbūt nezinu, kā citur ir, kad skateri ar skateriem, xeri ar xeriem, inline ar inlineiem, skūteri ar skūteriem, nē, mums bija tā, ka mums visi bija kopā, visi bija barā, ja bija mūsu valodā sessions kārtīgs, kad 2-3 stundas rītīgi no visas sirds izbraukājies, tad visi kopā braukāja. Un jā, un tie cilvēki palika vairāk par mazāk, es domāju par tādu, kā es kaut kad nesen vēl dzirdēju no vecajiem, tā kā mēs bijām viena liela ģimene vairāk vai mazāk šeit, jo mēs pat beigās visu brīvo laiku visi pavadījām kopā, teiksim, no tādiem draugiem, ko paziņām, ko es kādreiz varbūt vispār nezināju, tagad jau ir izvērties, teiksim, tā, ka es tur nezinu, nu, katru dienu pavadu kopā, teiksim, tas pats Mareks Strots, nu labi, ar Mareku es zināju pirms tam, bet ir daudz citi, kas pievērsās, teiksim, tas pats Edijs Sabuļevs ir bijis tā, ka mēs pirms tam viens otru tikai varbūt bijām redzējuši, varbūt zinājām viens otru, bet kā viņš pieslēdzās pirmā parka pusē, ja nemaldos, vai sākumā, tad cēlām un braukājām pa pirmo parku, tagad jau mēs ikdienā katru dienu satiekamies un, var teikt, esam ļoti labi draugi un čomi un kopā pavadam brīvo laiku citreiz kaut kur, un tā mēs arī visi, protams, liela daļa ir par Rīgu vai kur projām, bet respektīvi visi tie paši cilvēki, visi viens otru zina un visi, kad sadiekās ar lielāko prieku, un tas viss ir palicis tā labā atmiņā, tagad ir laiki mainījušies, ir citi cilvēki jaunie, un tagad es varu teikt tā, kad es redzu to, ka tā kā mums bija, kad mēs visi sapazināmies un mēs visu taisījām un tā, varbūt viņiem ir savādāk, viņi netaisa neko tagad. Un nedara, jo es esmu, teiksim, pieņemts darbā oficiāli, tagad jau 2 gadi skateparkā, tad man ir pienākums visu darīt, vai vairāk vai mazāk, bet tad bija tā, ka mēs to darījām no savas sirds, no sava prāta, un pirmos 4 gadus mēs visu darījām paši. Un līdz ar to tad bija drusku savādāk, bet tagad es arī redzu, ka tiem jaunajiem arī viņiem tas skateparks vairāk vai mazāk tā ir tāda, tā kā, nezinu, draugu ģimenīte, tāda neliela. Pirmajās skateparka konstrukcijās, kurā es biju, bija daudz paši cilvēki un ar visiem bija sapazinies biju. Un laika gaidā jau arī nākamajā nāca vēl vairāk cilvēki un ar visiem sapazīties, visi jau ir draudzīgi un atbalstīgi. Atbalsta tevi un paši citus un visus atbalsta un priecājas un labi atpūšas kopā draugu lokā. Kur atrastīt savus sapņus. Tieši tā, kad ir melnieti, viņi domāja, ka savus sapņus tikai tas nav atmācības, tā ir braukšana, tā ir miksi. Inlines, ir skūteri, skateboards, kas ir diezgan populārs šajā skateparkā arī. Daudz mazie cenšošanas soņi nodarbojas. Katru dienu nāk. Un parādi sevi no labākā pusē.
Un tad, jā, pienāca tāda ziņa, kad mēs Madona un daudzi cilvēki pazaudājām labu cilvēku Aldoni Rībinieku. Un jā, tā bija diezgan bēdīga ziņa, jo, nu, tas cilvēks var teikt, ir mums kā skateparka tētis, mums ir tādi divi Andris Rečaks un Aldonis Rībinieks, kas mums ir tādi, tā kā, nu, teiksim, nezinu, katram ir sevi vecāki, bet tas ir tā kā skateparka vecāki. Un jā, un tad Aldonis aizgāja taisaulē, un tad tās lietas palika diezgan bēdīgas, un nāca jau gads riņķī, un mēs izdomājām, kad, nu, kad ir jāuztaisa. Mēs domājam, kādas sacensības, un, ja nemaldos, es iedomājos par Rībinieka piemiņas kausu, man tāds teica, jū, davai taisam, es izstāstīju visiem, un visi teica, ok, ir. Un jā, te mēs savācām, kā katru gadu, diezgan lielu budžetu sacensībām, mums atbalstīja Rīgā veikali, un Madonas domi, protams, un visādi uzņēmēji. Un jā, un tad no pirmā Rībinieka kausa, kur bija ļoti daudz dalībnieku, tas arī tā arī aizgāja par... Es pieņemu Latvijas mēroga sacensībām, kur katru gadu ir ļoti daudz dalībnieku ar ļoti zināmiem, atpazīstamiem vārdiem Latvijā. Tas ir vienkārši milzīgs tāds pasākums, ko savēja vienkārši satiekas, pavada ļoti labi laiku, satiek citus cilvēkus no Rīgas, no visādām citām pilsētām, vienkārši savācas, pabraukājas parkā, un viņiem ir vienkārši... Viņi vienkārši labi pavada laiku, izstāsta citiem cilvēkiem par Madonu, par to, kā mēs visi esam uzbūvējuši un visām pārējām lietām. Tas vienkārši tā kā liels pasākums ir priekš mums. Par katru gadu paliek arvien glaunāk, un kausi paliek arī mums Madonā. Paldies madoniešiem par to, mūsu skūteru braucēji Artūrs Cēriņš, kas mums vienmēr atnes Madonai vismaz vienu pirmo vietu Rībinieku kausā. Bet, nu, trīniekos arī mūsē ir, un jā, un tā arī par sacensībām, tas jā, mēs paši organizējam, sacensības nav viegli uzorganizēt, mēs paši domājam, paši pieskrūvējam skateparkā kaut ko, paši braucam, paši darām, protams, paldies Madonas domē, paldies visiem veikaliem un visiem uzņēmējiem, kas dod arī šogad un aizpagājušo gadu bija galvenā balva 300 eiro, paldies Madonas uzņēmējiem, un ne tikai Madonas uzņēmējiem, pa lielam visiem uzņēmējiem, kuri mums deva naudu, tiem 300 eiro galvenai balvai, un jā, un abas gadas čempions ir bijis Artūrs Iļušins, arī paldies viņam par braukšanu pie mums, un jā. Un es domāju, ka daudz cilvēki arī domā par parku lietas, kā piemēram, uz parku nāk tikai cilvēki, kas lieta alkoholu, narkotikas vai jebko citu. Es domāju, tā ir ļoti slikta lieta, kad vispār visā Madonā vai kur parks asociējas ar sliktām lietām, jo īstenībā tā nav, jo es esmu iemācījies daudz, vispār būvējot parku un sastopot jaunas cilvēkus, iemācījies ļoti daudz dzīves lietas, kas man nodarēs tālāk. Liela pārsteiguma vienmēr bija ierodoties skateparkā un uzzinot to, ka mammas ir sūdzējušās par to, ka skateparkā tiek tirgots narkotika. Un tad esmu es, kurš skateparkā dzīvoju ļoti daudz gadus, jo bezmazais parks ir kā otrās mājas. Un tad es nesaprotu, kurš tirgo narkotikas, jo, ja es nezinu, kurš tad zinu. Nu, un tā arī tās baumas klīda, protams, nekas no tā nebija nekad patiesība, jo viss tika pieskatīts, un ja tiešām atnāca kāds, kas neizskatās pēc tādu labvēlīgu apkārtējumu, viņam tika palūts aiziet. Līdzīgu, bet tā kā tās ir pilnībā lielas murķības, ko izplata visu Madonu, tā kā jauno, teikšu, bērnu, skolnieku. Tie, kas daudz meklē skateparku, izplata šīs baumas. Un vecāki domā, ka šeit ir tie iestādi, kas savu bērnu nelaidīs šiem braukāt. Bet tā kā tās visas ir muļķības, ko izdomā, nezinu, citiem, kam nepatīk skateparks, kam var iepris šeit nākt vai kas tam līdzīgs. Bet skateparks ir tieši tāda iestāde, kā jauniešiem ir, kur tiekties nav. Un visi esam draudzīgi. Tieši tā. Nelietu mani narkotikas. Šeit mēs nākam un braukājamies, neko citu nedarām. Pasmējamies viens po otru jokiem, ko pasakam viens otram, pasmējamies un vēlā vakarā gaitā aiziem. Visi kopīgi mājās un kārtīgi labi pavadījuši dienu vakarā gaitā pēc skolas. Hawaii 5-0. Šodien esam noziegumu vietā kopā ar Henriju. Baby.
tiešām tā pirmā reize, ko es iegāju parkā, ir ļoti atšķirīga no tā, ko es piemēram ieeju. Šonadēļ biju trešdien iegājis parkā, vienkārši milzīga atšķirība no tā, kas notika toreiz un tagad. Toreiz bija parkā reāli rampa, viens leģiņš, kur paslaidot un viss. Un cilvēkiem viss bija labi. Tagad ir uzradušies ļoti daudz cilvēku, kas grib braukāties un izmantot parku. Un katra cilvēka domā mums jāpielāgo parks. Jābūt ir leģiem, rampām, visādām interesantām konstrukcijām, tikai lai cilvēki varētu vairāk tā kā iemācīties jaunas lietas. Jā, pirmās reizes ierodoties, tas jau bija. Parks kāds bija uztaisījis, tās bija savāks no, ja kā ko varēja atrast uz ielas vai kaut kur. Tā arī mēs kaut ko salikām kopā, bet nu, līdz domi iesaistījās vairāk, deva līdzekļus un piesaistījām vēl cilvēkus, jauniešus, kas vēlēs strādāt un būvēt un darīt. Tā arī tik izvedos kvalitīvāks parks. Tagad ienākot parkā, nu, prieks skatīties, cik parks ir kvalitatīvi un veiksmīgi uztaisīts, beidzot arī ir droši braukšanai. Filmus un video ir tas, ka pa lielam nekas vispār nav, nu, varbūt nepilnīgi viss, bet varbūt ir lietas un lielākā daļa lietas nav neiespējams, viss ir iespējams, ja visu grib. Tāpatās, kā mēs redziet no burtiskā vārdā, no čīkstēšanas līdz piepildītiem sapņiem esam tikuši ar runāšanu, ar darbu, ar savu ielikta darbu, savām rokām poršajām, ar ko mēs visi esam uzcēluši un, teiksim, ar savu gribas spēku. Ja kāds grib kaut ko izdarīt, bet necenšās, tad, protams, nebūs rezultāta, bet mēs tik ļoti gribējām to un veiku beigās mēs arī panācām un līdz ar to, es domāju, mēs esam liels pierādījums cilvēkiem, kad ir iespējams izdarīt to, ko grib, un es pieņemu, ka jebkurā pilsētā Latvijā var uzbūvēt pat iekštelpu skateparku. Ir tikai jāgrib, ir jārunā, ir jāatrod cilvēki, un ir pa lielam, ir vienkārši jācenšas un nedrīkst padoties. Tāpatās, kā mēs atradām Andri Trečeku un Aldoni Rībinieku, un paši savā starpā vēl. Un milzīgs paldies tiešām Andrim, Aldonim un Marikam par jau no pirmajām dienām. Tie ir tie trīs cilvēki, kas bija ar manim, kas visu šo uzsāka, un mēs arī to esam paveikuši. To, kas parkā ir noticis, tās nav beigas tam, kas ir noticis līdz šim. Tas ir tikai turpinājums, šis bija tikai sākums. Es ceru, ka nākotnē arī iesaistīsies vēl jaunieši, vēl cilvēki, kas var palīdzēt, un tiks radīts kāds vēl lielāks projekts, varbūt jauns telpus, ārskaitāks, varbūt kaut kas vēl kādu. Tiks atbalstīts vairāk ekstrēmais sports un es ceru, ka noskatoties šo filmu, visiem taps skaidrs, ka jaunieši ir spēks, jaunieši var, jaunieši grib. Es ceru, ka pēc šīs filmas noskatīšanās tiešām cilvēki būs iedvesmojušies un sāks domāt kaut ko un varbūt tiksimies pie nākamā projekta. Ta-dum!